Un valdība šodien beidzot laboja lielu absurdību noteikumus, kas līdz šim vēža slimniekiem lika toksiskās zāles ķīmijterapijai dienas stacionārā iegādāties pašiem. No aiznākamā gada valsts tās iepirks centralizēti un pacientiem vairs nebūs jāpārvietojas ar apjomīgiem zāļu maisiem. Latvija ir vienīgā valsts Eiropā, kas saviem onkoloģiskajiem pacientiem liek doties uz aptieku un iegādāties medikamentus, kurus pēc tam onkoloģijas centrā viņiem ievada. Daļa zāļu ir jātur ledusskapī, daļa istabas temperatūrā, cilvēkiem bieži tas jūk un medmāsas apliecina, ka nereti zāles saņem sasalušas un tādas pacientiem jau vadīt nedrīkst, lai neapdraudētu viņu veselību. Valdība šodien noteikumus laboja un no 19. Gada sākuma būs vienots zāļu iepirkums. To organizēs Nacionālais veselības dienests un iegādes apjoms ļaus arī ietaupīt līdzekļus. Bet onkoloģijas centrs nodrošinās toksisko zāļu uzglabāšanu noteiktajā temperatūrā.